Premjera piedāvājums atcelt minimālās sociālās iemaksas, tā vietā ceļot mikrouzņēmumu nodokli atstāja bez risinājuma jau tā sociāli vismazāk aizsargāto darba ņēmēju daļu. Tā Latvijas televīzijai šodien sacīja labklājības ministrs Jānis Reiers. Viņš uzsver, ka piedāvājumu vēl analizēs un gaidīs premjera solītos aprēķinus, taču esot jādomā nevien par fiskālo ietekmi uz budžetu, bet arī par cilvēkiem. Turpina Liena Baris Sermuli. Ja par darbinieku nemaksā sociālo nodokli vai to maksā niecīgā apmērā, viņš nevar pretendēt nevien uz pensiju nākotnē, bet arī pabalstiem slimības, bezdarba vai bērnu kopšanas laikā. Šie ir iemesli, kāpēc labklājības ministrs Jānis Reiers, līdzīgi kā viņa pārstāvētā partija vienotība, nevarot atbalstīt premjera piedāvājumu par sociālo iemaksu minimumu atcelšanu. Šeit es gribētu atgādināt, ka runa šī gadījumā par sociālām iemaksām nav runa par budžeta papildināšanu, jo katrs cents, katrs santīms, kas ir iemaksāts sociālajā budžetā, nāk atpakaļ tam pašam strādniekam, kas ir šī maksājuma autors. Līdz ar to, šī gadījumā pieņemot likumu par sociālām iemaksām minimālām, mēs nevienu santīmu nedabūtu budžetā valsts. Šī visa nauda nonāktu šiem cilvēkiem, šiem vairāk nekā 100 tūkstoši cilvēkiem, kas ir ar nepilnu sociālo nodrošinājumu, viņu pakalpojumu saņemšanai. Turklāt, ja mikro uzņēmumu režīmā strādājošiem vēl varētu atrast risinājumu, kā personalizēt iemaksas no palielinātā mikro uzņēmuma nodokļa daļas, tad aptuveni 50 tūkstoši vispārējā nodokļa režīmā strādājošie paliek bez jebkāda risinājuma, norādīja Reiers. Tikmēr trešā koalīcijas partnera Nacionālās apvienības nostāja drīzāk ir atbalstoša premjera piedāvājumam, jo, kā norādīja šīs apvienības deputāts Imants Parādnieks, regulējums bijis nepilnīgs un arī mēģinājumi to labot ar izņēmuma grupu papildināšanu to padarījuši tikai komplicētāku. Es ceru, ka arī mūsu koalīcijas partneri vienotība atbalstīs to, jo beigās arī Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera un Latvijas darba devēja konfederācija lielākās uzņēmēja organizācijas tomēr uzskata šo risinājumu par labāku nekā tāds ir iestrādāts pašreizējā likumā. Ministru prezidents Māris Kučinskis aprēķinus un piedāvājuma detaļas sola sagatavot līdz piektdienas vakaram un pēc tam vēlreiz apspriest ar koalīcijas partneriem. Liena Barisa Sarmula, Valters Zelčs, Latvijas televīzija.